believe in God our Father. I believe in Christ. Tavs laiks ar Dievu. Сегодняшняя тема у нас «Твое время с Богом». Ir kaut kādas lietas, ko es tulkošu, kā man gars vadīs, tā arī būs. Tā kā esam iecietīgi un saprotam, ka mēs neesam vienīgā tautība uz šīs planētas Zeme, ir arī citas tautības, kā krievi, latvieši, poļi, igauņi, lietuvieši, ja? Visu Dievs radīs. Tad šīs dienas tēma vēlreiz atkārtoja tavs laiks ar Dievu, tvojo время с Богом. Tad tavs laiks ar Dievu ir pamats tavām attiecībām ar Jēzu, tavu manu glābēju. Твое время с Богом – это фундамент твоими отношениями с Иисусом, твоим моим Spasītļiem. Un šo attiecību veidošana notiek caur tavām lūkšanām un vārdu lasīšanu. Un tas, cik laika tu pavadi kontaktā ar Dievu, arī ir tavas attiecības. И фундамент этих отношений происходит через твои молитвы и через чтение Божьего Слова. И то, что сколько ты время проводишь в контакте с Богом, и есть твои отношения с Ним. Un tev ir attiecības ar sievu, ar bērniem, un tu spēji pastāstīt, kā tu to laiku ar viņiem pavadi. У тебя есть отношения с женой, с детьми, даже с мужем, и ты можешь рассказать, как ты это время с ними проводишь. Un pār visām attiecībām tev ir jābūt attiecībām ar tavu dzīvības devēju, radītāju, tēvu, dēlu un mūsu glābēju, un mums doto palīgu aizstāv Svēto garu, kur personas nav nodalām viena no otras. И выше всех отношений тебе должны быть отношения с твоим Творцом, Создателем Богом, Небесным Отцом, нашим Спасителем и нам данным Святому Духу. И эти личности друг от друга неотделимы, да? Если мы обращаемся к Небесному Отцу, одновременно там присутствует и Божий Сын, и Святой Дух. Если обращаемся Богу Сыну, да, или Святому Духу, там одновременно и остальные две личности там есть, да. Tad par šīm attiecībām un Dieva darbiem pie tevis un caur tevi, tev ir drosmīgi jāliecina, neaprokot to tumsas aizsegā, lai nav kā tas sastāvējies ūdens. Тогда про эти отношения с Богом ты должен смело, с дерзновением свидетельствовать и рассказывать своим сестрам и братьям для ихнего подкрепления и для Божьей славы. Un neaprokot to tumsas aizsargā, lai nav kā tas sastāvējies ūdens. Tātad mums to, ko Dievs ir darījis pie mums mūsu dzīvēs, mēs nedrīkstam aprakt kā to vienu denāriju, kā Bībelē rakstīts, bet mums tas ir jāpavairo. Un tad, kad mēs stāstam un liecinām par Dieva darbiem mūsu dzīvēs, mēs sevi iztukšojam, un Dievs mūs atkal piepilda ar kaut ko jaunu. Un viss gods Dievam tiek pienests. Un tāpēc arī Bībelē ir rakstīts, ka mēs nedrīkstam kaunēties mūsu kungu un viņu vārdu dēļ, jo ja mēs kaunēsimies mūsu kunga, tad, kad viņš nāks otrais godībā, tad arī viņš kaunēsies mūsu dēļ, Tēva priekšā un Dieva svēto eņģeļu priekšā. Un
Tāpēc mums ir jāliecina par Dieva darbiem. Kā jau es teicu brāļiem un māsām par svētību un Dievam, par slavu un godu. Un ko tu vairāk mīli, tam tu arī visvairāk laika velti. Кого ты больше любишь, тому ты больше время уделяешь. Un nemānīsim paši sevi un citus, jo Dievu nav iespējams nevienam обмануть. И не будем обманывать сами себя и других, потому что Господа невозможно обмануть. Un godīgi Dievam visu atzīsim, un vienmēr godīgi visu Jēzum sakam. Значит, все честно Богу признаем и честно Ему говорим. И сейчас прочтем Матфея, 10 глава, 37 по 39 стих. Читаем, у кого есть. Да? Mateja 10, 37 līdz 39, un tur ir sacīts: kas tēvu vai māti vairāk mīl nekā mani, tas manis nav vērts, un kas dēlu vai meitu vairāk mīl nekā mani, tas manis nav вērts. Кто отца или мать любит больше, чем меня, Иисуса, да, тот меня недостоин. И кто любит своего сына или дочь больше, чем меня, тот меня недостоин. Un kas savu krustu neuzņemas un man neseko, tas manis nav vērts. И кто не берет свой крест и не следует за мной, тот меня недостоин. Un viss, kas kļūst cilvēkam augstāk par Dievu, nostājas par elku, kļūst par elku. Tāpēc mums ir dots šis augstākais bauslis, kas ir 5. Mūzus 6, no 4 līdz 9. Nākamā rakstīt mēs lasām. 9. книга Моисея, 6 глава, 4 по 9 стих. 5. Mūzes 6, no 4 līdz 9. Klausies, Izraēla, tas kungs mūsu Dievs ir vienīgais kungs. Слушай, Израиль, наш Господь, единственный Господь. Un tev būs to kungu savu Dievu mīlēt no visas savas sirds, no visas savas dvēseles un ar visu savu spēku. И возлюби Бога своего всем сердцем, всей душой своей и всей силой своей. Tas ir augstākais bauslis, kas mums ir dots katram.